Čau, mani sauc Anna, un manuprāt, ir diezgan uztraucošs fakts, ka lopkopība mūsdienās ir lielākais klimata pārmaiņu veicinātājs. Gaisa un ūdens piesārņotais, kā arī rada virkni dažādas problēmas gan vidē, gan arī mūsu personīgajai veselībai. Tāpēc es esmu nolēmusi novembrī pieņemt vegānisko izaicinājumu un vienu mēnesi lietot uzturā tikai augu valsts pārtiku. Tādā veidā kaut nedaudz atbalstot dzīvnieku un vides aizsardzību. Tāpēc aicinu arī tevi pievienoties man un atklāt sev bagātīgo pasauli, ko piedāvā augu valsts pārtika.